LNT, Svedbank, Ziedot LV un Rimi aicina. Trīs gados mūsu kopīgi veidotajā akcijā Eņģeļi pār Latviju mēs saziedojām 1,224,436 latus un palīdzējām 456 bērniem, arī Igoram. Ļoti sirsnīgs paldies visiem tiem, kas ir devuši lielu stimulu bērnu dzīvošanai. Viņš ir sāks staigāt. Tas ir viss pateicoties šiem cilvēkiem, kuri ir palīdzējuši viņam, saziedojuši naudiņu. Lai Maija, Renārs, Katrīna, Valērija un Adriāns dzīvotu, ir nepieciešami 52,232 lati. Mūsu palīdzību gaida vairāki simti bērnu. Tādēļ ļausim arī šogad eņģeļiem nolaisties pār Latviju.